Rīgas pašvaldība no nākamā gada noteiks jaunu prioritāro secību reģistrējot un uzņemot bērnu pirmajā klasē galvaspilsētas skolā. Un par tematu vairāk šorīt jautāsim Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta direktora pienākumu izpildītājam Ivaram Balamovskim. Labrīt. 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 Jā, izstāstiet tad noteikti arī uzreiz plašāk, ko parāda šī jaunā kārtība reģistrējot un uzņemot bērnu pirmajā klasē Rīgā nākamajā kalendārā gadā. Es pareizi saprotu kalendārais gads, nevis nākamā jau mācību gads. Vispirms jau kā jau tas katru gadu vienlaikus ar to brīdi, kad skolēni beidz mācību gadu, kad ir eksāmena laiks, ir jādomā par vidusskolas vai augstskolas tālāko turpināšanu, ir būtiski arī komplektēt pirmās klases. Un pirms divām nedēļām Rīgas domē tika pieņemti jauni saistošie noteikumi, un es uzreiz vēršu uzmanību vecākiem, kā tiecībā uz tā tiem bērniem, kurus mācības uzsāka šī gada 1. Septembrī, esošā kārtība paliek spēkā un nekādas jaunas izmaiņas nav. Bet jaunās prioritārā secība tiek noteikta komplektējot mācību klases 24. un 25. mācību gadam, proti tātad 24. gada 15. maijs, kad atkal komplektēsim pirmās klases, spēkā būs šī jaunā kārtība. Un jaunā kārtība nozīmē tātad, ka bērns prioritāri tiek uzņemts skolā, kas ir tuvāk deklarētajai dzīvesvietai. Jā, tātad arī līdz šim katrai skolai, protams, noteikti savu teritoriālā vienību, kur ir tuvākā bērnam, bet atšķirība tātad starp šī gada komplektēšanu nākošo gadu ir viens būtisks aspekts. Līdz šim uzņemšana notika pēc bērna deklarācijas ilguma, bet ar 24. Gada maiju svarīgi būs arī vecāka deklarācija kopā ar bērnu. Un šāda praksa ir jau līdz šim daudzās pašvaldībās, arī mums attiecībā uz pirmsskolu uzņemšanu, komplektēšanu arī ir prasība būt vecākam kopā ar bērnu, un arī tagad no 24. Gada skolu uzņemšanā šī prasība būs spēkā. Cik ilgam laikam iepriekš jābūt deklarētam šim bērnam? Un protams, vecākam? Jo ilgāk ir šī kopējā deklarācija, jo tā prioritāte ir augstāka, jo viņi ir, tā tieksim, zemāka, jo tā prioritāte ir zemāka. Cilvēki mēdz mainīt dzīves vietas, mēdz pārcelties, paši izvēles, dažādu apstākļu piespiesti. Kas notiks, ja bērns ir un vecāks ir piedeklarēts, 20. maijā? Jā, šī kārtība vai iniciatīva, ka vecāku maina dzīvesvietu un bērni arī ir šobrīd spēkā. Un, protams, pie nosacījuma, ka tas pieprasījums atsevišķās vietās un piedāvājums atšķirs, teiksim tā, varbūt pieprasījums lielāks kādu iestādi nekā skola reāli to kapacitāti var uzņemt. Mums ir svarīgi skatīties tomēr šo prioritāti deklarācijas ilgums vecāks kopā ar bērnu, jo jebkurā gadījumā pie šādas atlases vai pieprasījums, ja viņš ir lielāks, mums ir kaut kādā veidā jāsarindot. Sanāk paši vainīgi pārcēlēties? Nē, nav paši vainīgi. Protams, šādos gadījumos, ja tādi ir un vecāki ir pārcēlušies vai maina savus dzīvesvietas vai atbrauc no citas pašvaldības, arī tādi gadījumi, protams, ir. Tālāk mūsu noteikumi arī paredz, var griezties mums izglītības kultūras sporta departamentā. Mēs tālāk skatām, ja tiešām šajā iestādē šīs vietas nav, tad skatāmies tālāk nākošo tuvāko izglītības iestādi, kur mācību procesu nodrošināt. Teorētiski, ja viņš ir vecāks ar bērnu, bijis prioritārā kārtībā kādā teritorijas vienībā, pārceļoties, piemēram, tad viņš var saglabāt arī šo prioritāti tajā citā teritorijas vienībā? Nē, šī prioritāte konkrētā tiec tieši uz šo administratīvo teritoriju. Bet nākošā prioritāte, protams, ir tie Rīgas bērni un vecāki, kas ir Rīgā deklarēti. Tā kā šīs prioritātes ir septiņas, tā teikt, pēc kārtas no augstākās līdz zemākai. Un šeit varbūt izšķiras kādam jautājums, ja ir 60 vietas skolā un es esmu 61. Jā, tādā gadījumā, protams, ir nepieciešams skatīt arī citu iestādi. Mm-hmm. Skaidrs, šī jaunā kārtība un drīz tiks noslēgts, protams, arī šis mācības gads, kas liek uzdot jau jautājumu par nākamo mācību gadu tīri. Tajā aspektā, kas notiks ar skolotāju pedagogu trūkumu, ko Rīga šobrīd modelē, kam gatavojas, kādā situācijā, cik daudz pedagogu 1. Septembrī šogad varētu trūkt? Protams, kā jau tas pēdējā laikā izskan, un arī Rīgas pilsētā tas nav noslēpums, pedagogu trūkums ir.
Skaidrs, ka skolotājs strādā ar pārslodzi un ir nepieciešami meklēt daudz un dažādas risinājumus. Tas, ko mēs kā pašvaldība šobrīd esam izdarījuši, attiecībā uz pirmsskolu mums ir piešķirts finansējums un mēs ceram vismaz 150 skolotāju palīgiem atmaksāt no pašvaldības budžeta studiju pirmā līmeņa programmu, tādā veidā piesaistot tos skolotāju palīgus, kuri paši motivēti kļūt par pedagogiem. Un vienlaikus arī skolās tiek atbalstīts šajā gadā ļoti apjomīgi pēc skolu pieprasījuma. Vai nu tā ir skolotāja pārkvalifikācija, viņš iegūst citu radniecīgu priekšmetu. Nu, esmu ķīmiķis, piemācos fiziku. Aicinam arī, nu, jebkuru, kam ir, vai nu tās ir inženierzinātnes, matemātika, fizika, doties uz skolu, un mēs no pašvaldības atmaksāsim arī šos pedagoģijas kursus, kas ir nepieciešami, lai varētu piesaistīt pedagogus. Kur var atrast vairāk informācijas par šādu iespēju? Vairāk informācijas būs arī pie mums departamentā un arī attiecīgi izglītības iestādes uzrunā arī savā lokā vecākus paziņas, piesaistot šādā veidā. Un arī, starp citu, kas priecē, daudz skolas tomēr atzīst, ka viņiem izdodas arī savus bijušos skolēnus piesaistīt atpakaļ izglītības iestādē pat jau studiju laikā. Un vislabākais, ja pēc studijām viņš pat tiešām paliek skolā. Jā, starp citu, ļoti aktuāls jautājums, protams, jau ilgu laiku ir skolu tīkla sakārtošana. Kādi ir tuvākie plāni Rīgai attiecībā uz skolu tīklu? Kā jau varbūt arī domas priekšsēdētājs pirms kāda mēneša teica, Rīgas pilsētā piecas jau pēdējos gadus mēs esam praktiski 20 vidusskolas, nu, tā teikt, vai nu reorganizējuši, pievienojuši vai mainījuši šo izglītības pakāpi. Arī šinī mācību gadā mēs to turpinām. Septiņās izglītības iestādēs netiks atvērts 10. Klases, nu, kas nozīmē vēl pēc gada un attiecīgi diviem, kā nu kurā tai skolā, jo ir skolas, kurās jau iepriekšējā gadā pieņēmām arī šos lēmumus, tātad tiks mazināts tieši vidusskolas posms ar mērķi koncentrēt vidusskolu tur, kur ir divas, trīs paralēli klases, lai patiešām skolēni varētu izvēlēties atbilstoši savus padziļinātos kursus un piesaistīt tai skaitā pedagogus, kas arī viņus var mācīt. Kuros Rīgas rajonos šīs septiņas skolas ir? Dažādos. Tas ir gan Ķengaraks, tā ir Pļaunieki, tas ir Purciems, tās ir dažādas apkaimes, kur objektīvi šobrīd skolēnu skaits vidusskolā nav tāds, kā varbūt arī normatīva prasa. Un mūsu arī pašu rīcības plānos šāds mērķis ir līdz 24. Gada septembrim praktiski, nu, šādā ziņā sakārto to vidusskolu tīklu. Un tad tālāk, protams, gaidam arī ministrijas jaunos kritērijus skolu tīklam, un tad jau atbilstoši tiem arī rīkosimies. Skatīsimies, sakosim līdzi, un paldies šobrīd, šorīt arī par aktuālo situāciju skaidrojumu. Paldies. Ivars Sabala-Moskas no Rīgas domas.